Latvijai līdz 2027. gadam būs pieejamas apjomīgas Eiropas Savienības fondu investīcijas 5 miljardu eiro apmērā. Šīs investīcijas tiks novirzītas 6 galvenajiem mērķiem, ļaujot Latvijas iedzīvotāju dzīves līmeni būtiski tuvināt Eiropas Savienības vidējam līmenim. Mērķim sociāla un iekļaujoša Eiropa un Latvija atvēlēta teju trešdaļa jeb 1,5 miljārds eiro no kopējā Eiropas Savienības fonda finansējuma Latvijai. Šī mērķa ietvaros ar Eiropas Savienības fonda finansējumu tiks atbalstīta izglītības un pirmsskolas izglītības iestāžu modernizācija, mūžizglītība, ienākumu paaugstināšana sociālā riska iedzīvotājiem, darba tirgus pasākumu pielāgošana, veselības aprūpes sistēmas attīstība, kā arī Latvijas iedzīvotājiem vienlīdzīga un savlaicīga piekļuve sociālajiem un veselības aprūpes pakalpojumiem. Aicināms sniegt savu ar tavu sociālākas un iekļaujošākas Latvijas un līdz ar to arī Eiropas veidošanā. Pieteikt projektus aicinātas ārstniecības un izglītības iestādes, valsts iestādes un pašvaldības, kā arī biedrības un nodibinājumi. Tuvākās projektu atlases plānotas 2023. gada sākumā. Ja vēlies saņemt Eiropas Savienības fondu atbalstu, seko aktualitātēm Finanšu ministrijas un Eiropas Savienības fondu mājaslapās, kā arī sociālajos medijos.